Sveiki, Vlad un Vera. Runāšu pa latviski, jo krievu valodā man ir grūti parunāt, tā kā es ceru, ka visi sapratīs. Paldies par darbu, ko jūs darat. Pēc enerģiskās tīrīšanas es jūtos tik viegli. Jūtos, es jau biju aizmirsus, kas tā ir pa sajūtu, kad ir miers. Just vairāk sevi. Tā sajūta ir neaprakstāma. Paldies par manu dēlu tīrīšanu. Man kopš tā laika ir uzlabojušās arī attiecības ar viņu. Kaut viņam ir vēl joprojām tīņu vecums, tas ir neizbēgams, bet mūsu savstarpējās attiecības ir uzlabojušās. Mājās jūtos arī mājīgi. Tā māja sajūta ir daudz dziļāka, nekā tā bija kādreiz. Tiesa, pēc tīrīšanas ir sākušies ļoti transformējošie procesi. Sāk atsijāties cilvēki, kuri laikam nav vairs, mums nav pareizāk sakot, nav vairs pa ceļam. Tā skaitā arī partners. Sākās strīdi domstarpības, bet tas jau bija sen zināms un vienkārši kuras pievēra acis. Varbūt tagad tas daudz izteiktmīgāk sāk parādīties, bet nu, tas viss jau ir uz labu. Tātad nāk dzīvē iekšā cilvēki, kas ir vajadzīgi, transformējoši procesi ļoti notiek. Bet, nu, es saprotu, ka tas viss vedīs kaut kur uz labu. Bet visiem iesaku šo tīrīšanu. Tās sajūtas tiešām ir neaprakstāmas un paldies jums par to, ko jūs darat.